Labvakar! Mēs drīz sāksim! Paceļ roku, kurš nekad dzīvē nav kļūdījies. Godīgi cilvēki atnākuši, tas priecē. Mēs sākam? Jā, mēs sākam! Super! Vēlreiz visiem labvakar, kas ir ar mums šeit klātienē. Vēlreiz aplausu pašiem sev, kas atnākuši. Paklausīties un paskatīties, pamācīties. Un mums ir pēc mēs, pirms es stādu jums priekšā, mūsu lieliskos runātājus, es gribētu uzreiz ar skatītājiem un arī ar jums uzspēlēt vienu spēli, lai piedalītos ir jāiet uz to slido.com, jāieliek parole kluda, hashtags, jā. Un tad mēs visi varēsim atbildēt uz tādu jautājumu. Tur būs jāizvēlās novērtēt no 1 līdz 5 apgalvojums, ka kļūdīties ir slikti. Vai kļūdīties ir slikti? Vai kļūdīties tomēr ir normāli? Ja jūs domājat, ka slikti, tad liekat 1. Ja jūs domājat, ka tas tomēr ir normāli un cilvēcīgi, tad vairāk uz to piecinieku. Un mēs varēsim paskatīties, ko tad jūs visi domājat, gan pie ekrāniem, gan šeit. Jo kā jau jūs paši pirms mūsu pasākuma sākuma neviens nepacēla, kurš nebūtu kādreiz kļūdījies. Tātad visi kādreiz ir kļūdījušies. Te mēs varam redzēt, nu, ka pārsvarā visi tomēr jā, domā, ka tas ir plus mīnus normāli. Te mums lēkās šie te stabiņi. Un gan jau kāds nospiedīs, ka slikti. Gan jau kāds nospiedīs. Vēl nē. Bet nu redz, kā tas laiks iet. Uz priekšu. Es domāju, ka arī kādam pamainīsies viedoklis par to, kā tad ir kļūdīties pēc mūsu sarunām, kad es teicu, mums kādam arī slikti. Un mēs jā, redzam, ka arī 7% tomēr liekas, ka ir ļoti slikti kļūdīties. Nu, vēl kādu mirklīti mēs varam paskatīties, lai jau tā balsošana notiek. Un pēc tam mēs uzreiz varēsim arī paskatīties, mums būs divas izvēles. Vai kļūda tā tad ir neveiksme vai pieredze? Arī mēs katrs paši priekš sevis varam padomāt, tā tad kļūda, vai tā ir neveiksme vai pieredze? Man liekas, ka bieži vien no sākuma tā ir neveiksme un pēc kāda laika kļūst par pieredzi. Arī jūs varēsiet atzīmēt savu viedokli pēc kāda mirklīša. Tā kā mēs runājam par kļūdām, tad es tagad arī īsti nezinu, vai vajadzēja vēl joprojām šitam aktīvu polta radīties vai nē. Man ir pirmo reizi tāda pieredze. Laikam tagad mēs arī otru to daļu varēsim redzēt. Nu, jūs, mani dārgie, tikmēr sagatavojiet tos mikrofons. Jā, es jūs pieteikšu, kamēr mums parādīsies tas polu. Es pat pastāstīšu nedaudz par visiem mūsu viesiem. Vienā vārdā sakot, cik es zinu, bija... Nu, no sākuma it kā viegli izvēlēties dalībnieks, viens burtiski ieskrēja pats viņu rokās, vai ne? Tikko par viņu iedomājās, tā viņš uzreiz tika satikts uzreiz jau durvīs un burtiski ievilkt šajā pasākumā. Viņam pat netika dota izvēle pateikt, nē. Tas bija neiroķirurgs Malīnka, starp citu. Jā, viņš arī māja. Bet pārējiem trīs ir ļoti liels... Nu, teiksim, sakars ar Latgali. Nu, visiem četriem ir liels sakars ar Latgali. Vai viņi šeit ir dzīvojuši vai dzīvojuši, vai strādā, vai viņu biznes ir šeit. Viņi visi ir saistībā ar Latgali. Starp citu arī es esmu saistībā ar Latgali. Mans vectēvs nāk no Lūdzes, tā kā arī es drīkstu šeit atrasties kopā ar viņiem uz viens skatuves. Nu, reku, es ekrānos redzu, ka, kur varēja atzīmēt, ka kļūda ir pieredze vai neveiksme. Pārsvarā visi saka, ka tomēr tā ir pieredze. Nu, es arī vairāk personīgas liecos, ka tā ir. Redzēsim, ko mums pastāstīs mūsu sarunas biedri. Nu, ko sākšu, es ar dāmu pieteikšu. Man ir liels. Man ir old skolā nevis dators, bet nu, papīrīši. Man patīk klasika. Dāmas un kungi. Liels prieks, ļoti krāsaina personība, viņu uzreiz var pamanīt, kad viņi ienāk. Laima Jurča, modes dizainere.
Es vienmēr piesaku tā, ka nu, tiešām ar aplausiem ir jāsagaida šie cilvēki. Viņa, kā jau es arī teicu, ir dzimusi un augusi Latgalē un studējusi Mākslas akadēmijā dizaina fakultātē. Un es domāju, ka tev visi vienmēr tevi piesakot pateiks, tavā vietā palaposies par tavu balvu. Vai ne? Viņa ir saņēmusi starptautiskajā jauno modes dizaineru konkursā Lodge Young Fashion Awards galveno balvu. Kad es pirmo reizi ieraudzīju viņas dizainu, nu bija tā, ka man tik tiešām nonesa jumtu, jo tādas krāsas, tos krāsu savienojumus es nebiju redzējis. Un ļoti jauka, ka tu esi atnākusi pie mums. Aplausi vēlreiz viņai. Laima Jurča. Paldies. Pēc tam mēs dzirdēsim interesantu stāstu. Viņai ir viens stāsts, manuprāt, par Havaju salām. Arī. Arī? Ā, ir vēl vairāk stāstu, labi. tad blakus Laimai sēž, nu varētu pat uzreiz nosaukt, es pat nezinu, ko pirmo, pateikt, ka Rēzeknes goda pilsonis. Es domāju, ka jā, manuprāt, ir skaisti būt kāds pilsētas goda pilsonim. Teiksim tā. Tātad Rēzeknes goda pilsonis, Sijā Rēzeknes gaļas kombināts, Guntis Piteronoks. Padomas priekšsēdētājs Rēzeknes gaļas kombinātā, jūs jau tur esat ilgi un dikti, vai ne? Cik gadus jau? Nu, es esmu tur no pirmsākumiem. No pirmsākumiem, un cik tie gadi, cik tad jau ir vispār? No šobrīd būs 20. 20 gadi. Wow, cilvēks tik tiešām ar lielu pieredzi, pacēlis, kā es lasīju viņa dosjē, Rēzeknes gaļas kombinātu, tik tiešām, nu jau pasaules mērogā. Sāka ar, droši vien, ar kaimiņiem, ar kaimiņu valstī, un pēc tam arvien tālāk un tālāk, un tā Latvijas vārds un Rēzeknes vārds izskanēja visā Eiropā, vai ne? Nu, arī pasaulē. Arī jā, pasaulē, jā, varam tā teikt, ka pasaulē. Jā, jā. Nu, tad mēs droši teiksim, ka vārds ir izskanējis visā pasaulē. Gunti, paldies, kā atnācāt, mēs ļoti gaidīsim arī jūsu stāstu. Tad es jau pieminēju, arī neiroķirurgs Malinka ir šeit kopā ar mums, dāmas un kungi, aplaus viņam, viņš ir starp citu jau arī vismaz 10 gadus jau Rēzeknē, vai ne, strādā? Nē, septiņi. Nē. Septiņi tikai? Jā, tikai. Jā? Jā, nu, labi. Kļūdīties ir cilvēcīgi, es varu jā, arī sajaukt. Jā, es pilnīgi atļaušu. Bet jūs noteikti apraksta kā fantastisku, burvīgu cilvēku, ļoti talantīgu, ļoti daudzpusīgu. Un bija kaut kas interesants, ko par jums uzrakstīja, ka bērnībā jūs esat vēlējies kļūt par astronautu. Jā. Nopietni. Jā. Bet Šrīlanka tajā laikā nebija neviena astronauta. Nebija astronauta. Nebija, un es ļoti gribēju, jā. Man liekas, ka ir ļoti vērts paklausīties cilvēkā, kurš agrāk ir vēlējies kļūt par astronautu un tad kļuva par neiroķirurgu. Ļoti interesants pagrieziens, vai ne? Tā, mūsu laikam jaunākais sarunas biedrs. Jā, paņem uzreiz mikrofonu. Absolūti. Absolūti jaunākais, uzreiz piekrīt, tas ir labi. Radio ētera balss sociālo tīklu satura veidotājs, pasākuma vadītājs Lauris Zalāns. Jā, paldies, paldies. Vai arī vienkārši Laka. YouTuberis? Nezinu, īstenībā nē, es negribētu teikt, ka YouTuberis. YouTuberis. Nav baigi daudz video YouTubeā. Nav daudz. Jā, drīzāk sanāk vadīt citu cilvēku sagatavotas idejas kā šovs, kuri tiek raidīti YouTubeā. Drīzāk tā. Drīzāk tā, jā. Nu, labi. Instagramā tev ir 31 tūkstotis. Gan arī 32. Tur tev visādi video. Un ir gadījies jā. Kādreiz kāds kļūmīgs gadījums arī Instagramā? Tā. Jā. Bet es nezinu, vai tā bija kļūda. Es vienreiz, es atvainojos jā, visiem klātesošiem. Uztaisīju iespīlētas apakšbikses. Norēju redzēt manus vaigus. Mm-hmm. Bet es nezināju, tā bija kļūda. Jo es spiežu uz humoru pa lielam. Pārsvarā Lauris, jā, es pamanīju, es izgāju cauri viņa Instagramam, kurš vēl noredzēs, jā, viņam tur visādi smieklīgā tā kā video ir salikti. Un tāpēc arī viņš tika uzaicināts, lai ar tādu vieglumu pastāstītu par savām kļūdām. Manuprāt, esmu redzējis šo video, tur bija stāsts par to, kā vīrieši un sievietes aiziet uz pludmali. Arī, jā, pareizi, tad sanāk, ka es divreiz pieļauju kļūdu. Divreiz pieļāvis esi kļūdu. Jā, vienreiz bija dzīves pamācības kaut kāds. Dzīves pamācības, jā. Kaut gan baigā pamācība tā laikam nav, bet, nu,
var apskatīties, tad paši var izvērtēt, vai tomēr kļūda vai kaut kas daudz maz normāls. daudz maz normāls. Lai vai kā, mēs šovakar esam sanākuši paklausīties tos kļūdu stāstus. Un lai mēs visi pēc tam aizietu mājās un saprastu, ka kļūdīties nemaz nav tik slikti un ka tas nav tik traki un traģiski, jo mēs to visi darām un caur to arī varam kaut ko iemācīties. Sāksim mēs varbūt nevis ar to lielo un lielo varbūt tādu kļūdu, kur tu pats esi, nu, tik tiešām atceries un kur, par ko tu esi varbūt tās domājis daudz un dikti, bet, piemēram, bērnībā. Kad jūs bijāt mazi, bija kļūdas? Protams, jā, man liekas, tā bērnība ir jau tajā laikā kaut kā sāk iezīmēt to tavu tādu raksturu un būtības kaut kādu to virzienu. Nu, man tieši palīdz šodien atcerēties manu vecmamma, tādu manu bērnības, teiksim, izgājienu un tādu, kas arī raksturo mani kā tādu dabas bērnu. Tomēr esmu augusi laukos un man ļoti, tā kā tagad es nodarbojos ar modi un man svarīgas ir drēbes, bet tajā laikā galīgi tā nebija. Man patika maksimāli no viņām atbrīvoties. Un bija tā, ka mēs ar vecmamu gājām kopā uz lauku govis. Ir silta, droši vien vasaras dienā, un ja, tur laukos ir tā kā, tāds skaists laukakmens, un man bija kaut trīs, laikam, gadi, cik es tā sapratu, laikam, bija trīs vai četri. Un vecuma, kamēr slaudz govis, es uz tā akmens stāvot, vienkārši esmu visas drēbas nometas un ost, un maz tās, ka vecuma ir jā, tā kā, ja visi spēņi jānes un jālas, viņai vēl manas visas drēbas ir jāpaņem un mani padusē, un tā kā man liels paldies viņai, kad viņa pacieta šos manas izgājienus, un mana ģimene tika galā ar manām dažādām tām kaprīzēm, arī ar ģērbšanos saistītām, bet nu, tā nu mēs esam. Tā nu mēs esam, un tagad drēbas ir daudz un krāsainas, jā, un visi ir. Tā kā, tur arī bija tas, kad kaimiņiene iesaistījās ar to manu problēmu, lai es nemestu nostās zeķibikses, viņa uzvedīja speciālas zeķibikses, kurām bija klāt piesītas šņorītas, lai viņas vienkārši nevarētu tik vienkārši dabūt nost. Nu, tāds bija risinājums. Nu, reku atkal no kļūdas, no kaut kāda, varbūt pārpratuma rodas, pat jauns dizains. Vai rodas radošā domāšana. Es uzskatu, ka no kļūdām tieši rodas tas piegājiens un tad risinājumi. Tā kā. Paldies. Sakiet, lūdzu, Gunti. Es lasīju, ka jūs pats par sevi sakāt, ka jums patīk tā kā soli pa solītīm virzīties uz visādiem mērķiem. Bet ja par to bērnību vēl, nu, tad arī bija vienmēr tā soli pa solītīm, viss tā izplānots, izdomāts vai trakumā bērnībā? Nekādā ziņā es teiktu, ka es biju liels blenderis, pat teiktu tā, ka daudz lielāks nekā mani bērni. Un es domāju, nu, cik daudz blēņu var darīt, ka paldies Dievam, ka man bērni, kas man ir apkārt, nu, manēji, kad, nu, viņi taisa, nu, ar kārtām mazāk, bet, nu, es viņus strostēju ar kārtām vairāk nekā mani vecāki. Bet kas tad bija jūsu tāda blēņa lielā, varbūt kļūda blēņa, ko varbūt nevajadzēja darīt? Adai, jebkurā sīkumā, nu, es saku, es biju liels blēņderis. Nu, kas bija tāds, nu, es nezinu, nu, izsistī logi, apzakta kaimiņa dārzi. Es nezinu, ko, es vienkārši domāju, ko es bērnībā darīju, nu, tas bija katrs sev salīdzina. Nu, tas bija baigi normāli, teiksim, kaimiņu dārzā ielīst iekšā kādus ķiršus pāēst. Ja tur bija garšīgāk ķirši nekā pašam dārzā. Bija garšīgāk nekā mājās, ja, tas bija pats par sevi saprotams, vai kāda ābele noķiet, teiksim, no kolhozas dārza, teiksim tā. Un, nu, ko var mācīties, nu, tieši no bērnības kļūdām? Tas jau bija, nu, tā kā tomēr senāk. Nu, īstenībā, es jau gribētu teikt tā, ka jebkura kļūda, tā ir revolūcija, teiksim. Un ja kāds saka, ka kļūdīties, ka neviens nekļūdās, viņš pirmkārt melo, un to mēs uzskatām, redzējām, teiksim, šeit interneta portālos, teiksim, ko cilvēki te balsoja, lūk, un kļūdamies, mēs īstenībā katru dienu, lielākā vai mazākā mērā, tāpat tā kā dabā nav iespējams būt balts vai melns. Ir krāsains. Ir krāsains. Nu, vismaz pa vidam. Vismaz pa vidam, labi, paldies. Nu, sakiet, Malinka, jūs vispār dzīvojāt bērnībā pavisam citā valstī. Kā Jā. Jums ar bērnības trakumiem un bērnības kļūdām? Nē, es nekad nekļūdījos. Nekad bērnība, tieši bērnība un nekad nekur, vai ne? Nē, tik daudz, ka es vienu stāstu nevaru pateikt. Man tik daudz kļūdas ir bijis. Es arī blēnoju diezgan daudz. Labi, piemēram, bija viens gadījums, kad es nezinu, vai tas ir kļūda, ka var pateikt, ka kļūdas, bet es kopā ar savu brālēnu, mēs gribējām biznesu taisīt. Mēs bijām 12-13 gadi.
Un tajā laikā, zini, kas ir kasets? Kasets? Jā, varbūt jaunieši nezin to. Zinu. Tas tāda kastīte, kur iepārš aprāti, jau viņi griežas un rāda bildīt. Tur lente iekšā ir VHS kasete. Malacis, ka tu to visu... Viņš droši vien arhīvā kaut kādā vēstures ir ieraudzījis kasete. Jā, un zini, ka mēs bijām skola, kur bija tikai puiši. Tā pusaužu gadus tas bija frustrācijas laiks, var pateikt, hormonu spēlē. Un bija tādas skaistas mākslīga darbi, mēs saucam tagad kā porno, ja? Jā. Uz mani bija jāskatās. Nē, es tikai... Tas to video prasīju, dēļ mani. Nē, es tikai, jā, tāpēc tu parādīji tā skaista. Pastāstu jau pastīgiem jau, ko tad tu vairs. Un mēs tā kā paņēmām, mēs īrējām no viena vieta. Mans brālēns bija ļoti garš un visi domā, ka viņš ir, tā legāla vecuma. Un mēs paņemam to kasetu, atverām, un mēs taisījām mūsu kasetu, paņemam labākais tā sižets. Labākais? Es tagad domāju, ka tur vispār ir sižets. Nu, sižets, labi, jā. Ne, labākais, pats labākais, mēs tā domājam. Un tad mēs griezām to lentīti un pielipināja ar skoču. Un tas tiešām strādāja. Montāžs, protams, montāžs. Tas strādāja. Un mēs to kasete, kur bija diezgan daudz no daudz filmām, labākie, mēs īrējām ar mūsu draugiem, starp mūsu draugiem. Mēs diezgan labi pelnījām, bet tad atnāca tāda domas, ka mēs tā slikti puiši, mums jāuzlabojas mūsu darīšanas. Un tur bija kļūda. Jā. Mēs gājām dedzināt to kasete, un arī mums bija daudz žurnāli, ko mēs arī īrējām. Mēs to visu gribējām dedzināt. Un sākumā bija labi, līdz tam, kad mana tante atnāca ārā. Un es vēl projām nevaru saprast, kā tas varētu vienu lapā lidoja un taisa uz viņa seja. Viņa atveras paskatījies, viņa teica, ka puiši! Ko jūs tā? Nē, tā tik daudz viņa nevien. Kļūda bija parādīt, principā, to iznest gaismā nevajadzīgiem cilvēkiem. Un tajā laikā nebija tā vārdarbība, zini, kā paņēma un sita mums, jā, riktīgi. Es atceros to. Tā ir it kā viena no tāda kļūdas, ko mēs taisījām. No. Tā gadās. Ko vajadzēja darīt? Pēc tam? Nē, vispār. Ko, nevajag dedzināt. Nevajadzēja dedzināt. Biznesu nevajag dedzināt. Tātad nededziniet, ja jums iet labi, nenesiet viņu ārā sētā un nededziniet savu biznesu. Labi. Paldies, Lauri. Pastāsti, tev gan tā bērnības tā nojauša, ka tev viņa diezgan tāda tuva jau. Nesen beidzās. Man ir 25 gadi tagad. Oficiāli beidzās, man liekas, bērnība jau. Jā, varētu būt. Vismaz Latvijā noteikti. Jaunietis es vairs neskaitos, laikam. Vai ieskaitot 25, līdz 25 ir. Vēl. Bet ko es gribēju pateikt? Tā tu nonāci līdz tam, kad esi neiroķirurgs tagad. Tātad tu gribēji būt astronauts, tad filmu režisors, komiksu tur kaut kāds kas, jā, un tad neiroķirurgs. Var atbildēt, jā. Nē, es negribēju būt filmu režisors. Es tikai gribēju tajā laikā pelnīt vairāk Biznes. Naudas. Okay. Kā video noma. Bet mēs tā kā dusku... Taisījām tā montāžas, bet es gribēju būt diezgan daudz, es tā kā sieviete mainīju savu domas diezgan daudz. Mums tā ir, jā, mums tā var būt. Lauri, bet pastāsti par sevi. Par mani. Jā. Nu, zin kā, es pa brīdim vēl jau projām uztaisu kaut kādas blēņas, bet... Tev darbs tāds tagad arī. Laikam, jā, varētu būt. Man tāds darbs, jā. Bieži vien es tagad strādāju radio 4 mēnešus tikai vēl, ja? Es esmu pavisam svaigs gurķis tajā visā sfērā. Un man liekas, ka es katru dienu uztaisu kaut kādu blēņu esot ēterā. Nu, kļūdos, man liekas. Nu, tā kā dienas nosauc nepareizi vai valstis vai cilvēkus vai ko tieši kļūdies radio? Nu, vienu reizi, starp citu, bija tā, ka es pateicu par cilvēku, kurš jau sen ir aizgājis, jā. Ka viņš būs studijā kā viesis? Negluži, bet ka viņš aptuveni sūta sveicienu uz kādam. Kaut kas tam līdzīgs. Nu, jā. Tas ir labi. Tā gadījās, tāpēc blēņas un kļūdas katru dienu sanāk pieļaut. Un runājot par to bērnību tieši,
Man liekas, ka dienā vismaz 4 blēņām bija jānotiek. Un beigās vēl jādabū pašam, nu, vai nu pēriens, vai kāds tevi sita. Vienkārši, ka tu uz lielākiem lamājies. Nu tā. Man liekas, es nezinu, varbūt jūs varēsiet piekrist, ka patiesībā lielākās kļūdas bērnībā ir bijušas tās, kuru dēļ mēs esam pieķerti. Tās ir mūsu bērnības kļūdas, jo mēs jau darījām vienmēr blēņas, tas ir skaidrs, bet kļūda bija tā, ka mūs pieķēra. Tā tad vajadzēja labāk kaut kur slēpties vai nededzināt tā tad pierādījumus. Par jūsu kļūdām, Gunta, mēs tā arī bērnībā neuzinājām, bet uzinājām, ka jūs tikai viņas darījāt. Varbūt tomēr atklāsiet, nu vienu kaut kādu. Nu. Tas ir normāli, jā. Liekam, es pārāk nopietnis, ka negribas izpausties. Bet mēs jūs speciāli uzaicinājam. Šito labi par bērnību, varbūt tās, kad tad mēs jūs netirdīsim. Bet sakiet, Gunti, tad parunāsim par kļūdām biznesā. Ok. Ok. Ir nācies tā kļūdīties, kad, nu skaidrs jau kaut ko mēs mācāmies procesā, bet ir bijis kaut kāda tāda reize, kad tomēr saprot, ka nu, šo nu, nevajadzēja pieļaut. Nē, gluži ne tā, bet kā jau es minēju sākumā, teiksim, ka kļūda tā būtībā ir revolūcija. Ja? Un es gribētu stāstīt teiksim, vienu piemēru no uzņēmēja darbības, kad es sapratu, kad es kļūšu par uzņēmēju un sākšu nodarboties ar uzņēmēja darbību. Un tā kā mans biznes ir saistīts ar garas biznesu, un tad īstenībā arī pastāstīšu to stāstu. Pastāstu, teiksim, kā es uzsāku gaļas biznesu. Nu, man bija paziņa, kuram piederēja 10 ceks Rīgā, un es skatos, kā viņš veiksmīgi strādā vēl no kooperatīvu laikiem, centrāli tirgo, tur tirgo, desiņas tur, un viss tur notiekās. Un es jau sāku saprast, ka nu, īstenībā, teiksim, es biju aizskāris, teiksim, divas sabiedriskās formācijas, man nebija nekādas sapratnes par uzņēmēju darbību. Īstenībā visiem klātesošajiem, tie, kuri jau ir pēc 50 gadiem, viņam arī nekāda sakara ar uzņēmēju darbību nav bijis, teiksim, 90. Gados, un viņi nav sapratuši, kā veidot uzņēmēju darbību. Un tad es sapratu, bļāviens, nu, bet ja viņš to daru, kāpēc es būtu sliktāks par viņu? Nu, lūk, un tad es izdomāju, es nopirku govi, es nopirku cūku, es nopirku aitas zarnas, un es domāju, nu tagad es taisīšu biznesu, uztaisīšu mednieku desiņas. Man vēl tur viens paziņa bija, kas centrāli tirgo Rīgas, ja, to desiņu. Nu tagad es tagad taisīšu biznesu. Visa māja bija iesaistīta tani visā procesā. Un to gaļu es griezu ārā. Tad ar gaļas mašīnu mājas es viņu malu. Nopirku es aitas zarnas. Un jūs stādieties priekšā vienu govu un vienu cūku, ja, teiksim, lai sastumtu aitas zarnā iekšā. Tas nozīmē, teiksim, pusotra kilometra zarnu. Tie ir 300 kilogrami gaļas, jo tā mednieka desiņa jau ir tieva. Nu, īstenībā... Izklausās diezgan... Īstenībā, nu, to pastāsts tur tālāk ir vienkārši, kāpēc es runāju, ka tā ir revolūcija. Nu, un tad tagad tā visa mūsu ģimene, teiksim, garažā, to desiņu stūma iekšā, tad neapvalkā. Tā kā visi, nu, nevis pa gabaliem, bet tā kā vienā tajā nu, garajā, jā, ne, nu, kā, stūma, ne, nu, kā, nu, zarnā, tur ir kaut kā 15 metri, un tam mēs viņu stūmām, likām uz koka, uztaisījām tur žāvētavu laukos, nu, tad žāvējām, nu, tas process aizņēma, teiksim, nu, kaut kādas 36 stundas, kuras nebija gulētas īstenībā. Nu, klau, nu, tagad mēs to desiņu tagad, nu, izvārījām, nožāvējām, sanāca, man liekas, manā dzīvē garšīgākās desiņas, kādas varēja būt, nu, forši, fine. Nu, tagad tās desiņas, tagad es tagad sakrāvu kastēs un aizvedu uz Rīgu, uz centrālu tirgot. Lūk, nu, tagad centrālu tirgojums, noteicu cenu visu labu, liekas, ka tā desiņai visaugstākā cena, vislielākā pievienotā vērtība, īstenībā tā jau var ir, jā. Nu, lūk, nu, tagad es to nopirkšu, nopelnīšu lielo rubuli. Es ieguldīju tajā pasākumā 40 tūkstoši rubļu. Nu, man nebija, teiksim, īpaši turīgi vecāki, teiksim, tas viss bija, teiksim, aizņemta mana nauda. Nu, lūk, nu, kā tagad paiet 2 nedēļas un tās desiņas tikai iztirgojas puse. Otra puse jau, teiksim, puse sapelējas un man tiek atgriezt atpakaļ. Nu, lūk, un fināls bija tāds, ka manā bizī, klausies, bija caurums 20 tūkstoši rubuļu. Nu, kas atcerās 90. Gadu, 20 tūkstoši rubuļu, tie bija 100 dolāri, 100, pēc tam jau 100 lati tā sanāk. Ja? Nu, lūk, un
Bet man tā bija ļoti milzīga nauda. Un es domāju, nu, bļā, viens, nu, neviens jau normāls cilvēks neķer tos klātam. Bet es nekad nevarēju saprast, kā citi to var izdarīt, es nevaru izdarīt. Un es sāku meklēt, kurā vietā ir kļūdas. Kāpēc netika pārdotas? Vai nebija par augstu cenu? Vai kas bija? Bet man jau nebija, es jau neorientējos marketingā. Jūs zināt to, ka, teiksim, īstenībā, teiksim, cilvēku pirkspēja, teiksim, sezonalitāte ir arī mēneša griezumā, teiksim, ja? Cilvēks, teiksim, pirmie mēneša datumi, teiksim, kad viņi vēl nav saņēmuši algu pirkspējas, nav tāds, viņi to mednieku desiņu nepirks, viņi pirks lēto TSD-su, teiksim, un tad tas moments iekrit tieši mēneša beigās, teiksim, kad cilvēkiem naudas nebija, teiksim, un viņiem vienkārši, viņi nepirka to desu, saprotiet, nu, lūk, nu, un, nu, tas viss biznes beidzās, nu, es domāju, ka laikam es to nekad nedarīšu. Un tad pagāja kaut kādu mēneši, 3, 4, es atbraucu pie vecmamas šeit uz Latgali, skatos tur uz Tumbači, kas ir kaut kādas tur krasnais zināmi, teiksim, avīze bijusi, tagad tā, Rēzeknes vēstis vai kā tur, nu, lūk, skatos, ka ir nopriedzēts deficits, un tad es sapratu, ka jāiet pie tā visa pasākuma industriāli. Tomēr ir jādarbojās un jācīnās, jo man liekas, ka tajā biznesā ir sāls. Nu, lūk, tas sāls izveidojas Rēzeknes gadas kombinātā galā finālā. Nu, tad tā bija laba kļūda, bet kļūda bija tā, varbūt tās, ka jūs neizpētījāt pirms tam to tirgu, vai kas bija tā? Nebija izpratnes vispār par biznesu kā tādu. Jā, tad vajadzētu no sākuma iedziļināties. Vajag iedziļināties lietas būtībā un tad sākt savu darbiņu. Tērēt naudu, jā. Vai ne? Jā. Labi. Laima, jā. Tev ir kaut kāds krāsainais, spilgtais stāsts, jā? Par profesionālo vispār man liekas, ka tajā, ko es daru, ir svarīgi saglabāt to robežu, kad ir tā kļūda visu laiku kaut kur klātesoši. Tā neiz kļūda, bet tā kā, nu, apmēram, ka tas varētu būt kļūda, ja es nepietu tam nopietni. Līdz ar to man liekas, ka to es arī mēģinu saglabāt savos darbos, kad vienkārši tur jau ir tā jābūt lielai drosmei. Un vispār man jau tas viss ceļš arī ar to akadēmiju sākās ar to, ka es netiku ar pirmo reizi iekšā akadēmijā. Un es saprotu, ka tas laiks starp to, kamēr es iestājos, viņš bija tā kā karojoties gaisā. Bišķiņi, kad es zinu, patiešām zinu, ko es gribu. Es zinu, ka es vēlos taisīt modes un būt šajā visā iekšā. Un tieši Latvijas Mākslas akadēmija, manuprāt, vienīgā vieta Latvijā, kur to tā var pilnvērtīgi apgūt tieši ar tādu mākslas prizmu, kas arī man ir svarīgi. Bet, nu, es kaut kā to gadu centos savākties un tieši pilnveidot tur tās, varbūt, tehniskās vairāk zināšanas, kas bija vajadzīgas, nu, tur, teiksim, tā akadēmiskā zīmēšana, jo pirmo reizi zīmējot aktu eksāmenā, tas bija, nu, tā beigās tur sanāk visādi komiksa, protams, tad jau es nebiju vienīgā, kas īstenībā tajā laikā, kad stājos es modēs, tad bija jāzīmē akts. Un es pabeidzu vidusskolu šeit Rēzeknē mākslas un vidusskolu. Un tur mums zīmēšanā bija, protams, tikai kaut kāds ģipšu galvas un tāds, un protams, ka to aktu ieraugot pirmo reizi tā priekšās to kaila sievieti, un tā kā tu saproti, ka tās tur jau pilnīgi citai pieeja jābūt, ja to neesi nekad darīs, tad tur vienkārši saprotu, ka vajadzēja to treniņu, un ko es arī tad tajā laikā darīju, un plus vēl es iestājos, tā kā, lai to gadu tipa nezaudētu, bet lai būtu kaut rezerve, es iestājos RTU, kur es jutos šausmīgi nelaimīgi, tur arī bija tā programma, kas bija saistībā ar kaut kādu apģērbu dizainu, bet tur bija ļoti nāca klāt lietas, ko man likās, ka es nekad mūžā nepavilkšu, bet īstenībā es pēc tam pati par sevi biju šokā, kad es nokārtu augstāko matemātiku uz 8, dabūju stipendiju arī tur, nu, ka principā es būtu varējusi arī kaut kā tur tik galā, bet, nu, pēc tam, kad es nākamajā gadā, tad arī tikumu akadēmijā, tad tur es kaut kā pilnīgi ar vēl lielāku atdevi, man liekas, no sevis liko ārā visu, ko vien es varēju maksimāli izlikt, lai iegūtu, nu, kā maksimālo no akadēmijas vides, un tāpēc katru gadu es liku pati sev vēl papildus uzaicinājumus, tā kā izdarīt vairāk nekā prasa, teiksim, programma. Es domāju, tur arī nāk klāt jau tas, kad es sāku jau ar trešo kursu braukāt, arī ārpus Latvijas uz piedalīties dažādās modeskatējas konkursos un krāto pieredzi. Tur arī bez fēliem, protams, neiztikt arī tajās pašās skatējas. Man bija Baltkrievijas smieklīga pieredze. Nu, piemēram, nu, jā, tad nu, piemēram, tāds šokējošākais no tieši modeskatēm bija atbraucot uz Baltkrieviju, kuru uzaicināja no Baltkrievijas modes palātas. It kā visot pieklājīgi izklausās. Tur apraksta pasākuma, ka tur jaunos atbalsta māksliniekus, tur visu un tā kā brauciet, prezentēt savu kolekciju, viss ir nodrošināts. Es atbraucu, es biju vienkārši šokā par to, kur man būs jārāda kolekcija. Nu, kaut kādā pilnīgi, varbūt stilieģi šķūņi un tamlīdzīgi, bet tur nebija tas variants. Tur bija tās, nu, tā kā briesmīgi sliktais variants. Nu, ka tiešām, mēram,
Es saprotu, ka no tās situācijas ir jāaiziet. Tas būtu kaut kā, es tagad tur nesākšu apmēram lekties, bet, nu, labi, esmu atbraukusi, tomēr cilvēki kā uzņem un tā. Un es parādīju, bet, nu, tas vienkārši māca laikam to, kad ir šausmīgi pirms tam tā nopietni jāizčeko tas, kur tu dodies. Un tā nebija pat vienīgā reize arī Lietuvā. Nu, Lietuvā varbūt netik traki nav bijis, bet, nu, jā. Bet vēl arī, manuprāt, tāda liela diezgan uzdrošināšanās no manis bija mana maigas darba kolekcija, kas bija saistīta ar tēmu cilvēkiem par invaliditāti, ka es saprotu to, ka es eju uz ļoti sensitīvas robežas, starp to, ka to varu uztvert kā tādu, mēs jau veicām tieši diskusiju pirms tam, kad es tā kā pateicu, ka jā, es šo taisu, kursu ietvaros bija tādas diskusijas par to, par tām tēmām, ko mēs tad runāsim tajā savā maigas darbā. Un kad es pateicu visiem, ka, nu jā, es gribu iet šo ceļu, kad es gribu mēģināt kaut ko jaunu, man nav interesanti vienkārši katru gadu taisīt kolekcijas, kur, teiksim, tikai standarta modeļa iet uz apli, un tas vienkārši ar to arī beidzas, bet, ka gribas bišķiņ pievilkt klāt kaut kādu lielāku vērtību tam visam. Un kad es saskatīju, jā, ka tieši tā invaliditātes jautājumos man likās, ka kaut kā vajag dabīgāk to integrāciju, kad lai tas nav tā nodalīts, un tāpēc es gribēju iet maksimāli spilgti un drosmīgi, un nevienā brīdī nenobīdies cilvēku, kurš ir ratiņkrēslā, padarīt tādu, tā kā, drošāku vai kaut kā mazāk jocīgu tikai tāpēc, ka cilvēkam ir, teiksim, ir tur problēmas ar mugurkaunu, kad gribēs bišķi mainīt to, arī veicot pētījumu, es atklāju, ka nu, tas jau viss ir no padomju laikiem, tas tā attieksme, kad tajā laikā nebija cilvēka ar invaliditāti, tā kā, tipa nebija, ja. Nu, viņi noteikti nu, bija vienkārši, ne, nu, tur jau tā lieta, ka tas tika slēpts tik ļoti, ka tu pat sūtīja projām, un tas viss nāca līdzās, un pat runājot ar daudziem cilvēkiem, ir tā, ka daudzi par to vienkārši negrib zināt, tā kā tas jauc manu ideālo pasauli, es nevēlos par to runāt, jo tas izsit man no komforta zonas, un man likās, okei, okay, tad tajā brīdī par to tiešām ir jārunā, tad es tā kā to kolekciju arī taisīju, bet tur es varēju nobraukt arī ar to, ka, ja es to kolekciju būtu uztaisījuši tiešām tā kā, nu, slikti, tad es pamatīgi būtu iegrāvu, tā kā ieberzusies ar to, kad vienkārši... Bet tu nekļūdījies šoreiz nu, izvēlēt šo tēmu. Nu, sanāca tā, ka principā es gāju tādu drosmīgu ceļu ar to, ka, nu jā, es uzskatu, ka es darīju visu tā kā no tīrākās, pirmkārt, sirdsapziņas, es zināju, ka pati es esmu par sevi godīgi un arī sadarbojos ar saviem modeļiem, kas arī bija tā kā cilvēki, kas nodarbojas ar paralimpisko sportu un... Un kas paši par sevi jaudīgas personības un kas man ļoti atbalstīja tajā visā, kas bija mani modeļi. Un es domāju, ka tas tieši radīja to tādu veiksmes stāstu beigās ar to, ka tas bija tāds kopdarbs, un tad arī akadēmija beigās bija pārsteigta par to, ka šajā, protams, ka tās atzīmes varbūt nav tas galvenais, bet šajā situācijā, ka tā kā no dažādu profesoru, no dažādām tā kā nozarēm, visi ielika to maksimālo vērtēm, saprot to, ka ir forši, ka tu spēj tā kā ar vienu ideju uzrunāt tik dažādus cilvēkus, nu, ka tomēr tas ir nostrādājis tajā labākajā formātā, kas varēja būt. Nu, tad katrā ziņā šoreiz tu nekļūdījies izvēloties tēmu, jā. Bet parunāsim tagad vēl atkal par kļūdām. Malinka, tu esi neiroķirurgs, vai vispār ir atļauts un pieļaujams tev kļūdīties darbā? Atļauts nav. Bet gadās. Bet gadās. Ne, pats svarīgāk man īspratni ir pacients pie tevim nāca, tāpēc viņa uzticās tev. Tā uzticība nav, ka visu laiku un vienmērīgi būs labi. Mēs vienmēr darām, lai būtu labi. Bet mums jābūt arī tāda ciena pret tādu pacientu, lai iet pie viņam, kad ir kaut kāda kļūdas un stāstīt viņam. Tagad tas izskaņas ļoti viegli. Bet tagad ir tāda situācija, ka vairāk nu, pa to... sūdzībām un visas tādas lietas un finansiāli un arī problēmas, kas varētu būt nu, krimināli aptuveni. Tāpēc diezgan daudz kolēgi un ārsti mēs negribam atvert pateikt, ka jā, mēs kļūdamies. Ja? Bet mēs visi esam cilvēki. Pagaidām man nav bijis tāda situācija, kur es esmu gājis Nu, es esmu gājis un es esmu teicis, operācija laikā gāja grūti, bija tādi sarežģījumi, ļoti atvainot, tā negāja kā plānots. Bet pagaidām nav bijis tāda situācija, kur viņa gāja un sūdzējas tālāk. Tā gadās. Tā Pirmais, gadās. Jā. Otra lieta ir, ka tā kļūdas ir mazāk, tāpēc... Mēs neesam kā kaubojs. Nu, mēs ne tikai viens cilvēks tur ir. Tur ir, piemēram, neiroķirurgs,
teiksim, ja ir operācija neiroķirurgs, tad asistējošais otrais kolīgs, kas ir neiroķirurgs, tur ir anesteziologi, tur ir medmāsas, nu, operācijas māsas, un mums ir vesela komanda. Tad ir mazāk iespējas, nu, kaut kas parādīs un pateiks, o, paga, varbūt tas nav tā. Varbūt kolēģis pateiks, varbūt mums jāiet savādā drusku, nu, bremzēt. Tādēļ mūsu kļūdes, lai būtu, ir daudz mazāk, un mums ir čeklisti. Nu tā, visu laiku mēs mēģinājam, kā astronauti, zini, kā piloti un astronauti. Mēs mēģinājam to samazināt, bet vienalga tā gadās. Paldies Dievam, tas ir retāk nekā biežāk. Un problēma ir ar mūsu profesiju, ja ir tāda kļūdes, tas ir saistīts ar cilvēka dzīvību vai nu viņa dzīves kvalitāte. Un tāpēc to emocionāla spiediens, kad kļūdās, ir diezgan liels. Tagad es gribu pateikt, ka kļūdīties, nevajag baidīties par to kļūdīšanas, bet arī mēģināt neatkārtot to tādu pašu kļūdu. Nu, ja mēs paņemsim kā mācību un neiet, nu, iesim uz priekšu, tad mēs varam uzvarēt nu, tādām problēmām. Par kļūdes arī dažreiz ir tāda, ka ir saistīta laiks arī. Ne par profesiju, ja es runāšu, bet profesija izvēlēšanas no īrijā, kad es braucu šeit, uz Rēzekni. Visi mani kolēgi, kas zināja, teica, ka man liekas, kāpēc tu uz turieni? Nu, tu tiešām liela kļūda. Tā būs kļūda, jā. Jā, tā būs. Bet tagad es uzskatu, ka es pats domāju, tāpēc īrija, kad es pelnīju kaut kādu 6-7 tūkstoši uz rokām un atbraucu šeit par 600 eiro pirms nodoklim. Nelikās neliela kļūda finanses skaitījumā vismaz? Man tāda bija sajūta. Bet es dzīvoju baigi forša vieta, tā sauc kā Maskačka. Maskačka, jā. Un tur bija tā, pirmā stāva bija kanģu ražot. Vietējais. Un mani kaimiņi arī es redzēju savā nodalā pēc galvas traumām. Tieši kā mājās uzmazēju tur. Bet tā viss bija, nu, protams, tajā laikā es jūtu, ka tā bija liela kļūda, ka es atbraucu šeienai. Bet pēc laiciņa, tagad, ja es skatīšos atpakaļ, domāju, ka tā bija fantastiski. Jā. Darīšu tāpēc. Labi. Jā, mums te ir atnācis tāds jautājums, vai viegli norādīt uz citu kļūdām? Nu, šo es paprasīšu Laurim. Nu, Lauri, tev droši vien ir ļoti viegli norādīt visu laiku uz citu cilvēku kļūdām. Vispār nē. Nē? Es esmu, man liekas, visvienkāršākais cilvēks, kādu jūs varat iedomāties. Man pirmkārt, man nepatīk aizrādīt citiem. Es, nu, ja es redzu, ka ir kaut kāda kļūda, es vispirms sagaidu, kad būs vismaz vēlreiz 4 reizes tas pats notiks, un tikai tad varbūt mēs pie tā pieķersimies runāt. Kāds tu pacietīgs, vau. Nu, jā, es esmu pacietīgs, un man tiešām nepatīk aizrādīt lietas. Jā. Gunti, jūs droši vien gan darbā biežāk aizrādat citiem cilvēkiem man, par kļūdām? Man ikdienā katru dienu nākās aizrādīt, ja, un skaidrs, ka, teiksim, kļūdīties arī mani kolēģi, viņiem ir tiesības to darīt, un viņi kļūdās, un es viņiem aizrādu. Ja. Galvenais, ka tas aizrādījums būtu produktīvs, un kad viņi no savām kļūdām mācīties, jo nu, reizēm es esmu pietiekami stingrs, teiksim, nu, pārāk skaļi, varu arī skaļāk pacelt balsi, ja, bet, nu, diemžēl, kā jau jūs minēju, kļūdīties, tas ir normāli. Bet kurā cilvēkā jūs ieklausāties, ja, nu, kurš katrs jau jums nepateiks, ka jūs kļūdāties? Kurā jūs ieklausāties? Godīgi sakot, es šobrīd, jau, teiksim, ja mēs runājam par augstāko teiksim, vadības posmu, tad es principā ieklausos teiksim, visos kolēģos. Nu, skaidrs, ka gal galā pats pieņem lēmu, ja, bet, nu, kam ir tiesības man aizrādīt, nu, gan jau laikam sievai? Saviem tuvākajiem, ja. Un ziniet, kas aizrāda man īstenībā? Nu, sieva un bērni. Sieva un bērni. Jo viņi var, jā, jums bija kaut kas ar par sievu, ko pateikt, Malinka, par aizrādīšanu. Par sievām, tā bija tāda, nu, tur Indijā bija viens tā vīrietis, viņš gribēja uzlabot sevi, viņš gāja pie viena guru un stāstīja,
Nu, guru, kā es varētu uzzināt, kāda kļūdas es taisu un kā es varētu to uzlabot, nu, izlabot to visas kļūdas. Un tā guru paskatījies mierīgi uz viņam, teica, ka tu esi precēts. Es teicu, ka jā. Ej pie tava sievā un pateik vienu sliktu vārdu, viena kļūda par viņu, un tu uzzināsi no bērnība līdz šim brīdim visas kļūdas, kas tu esi uztais. Tas ir ļoti labs padoms, manuprāt. Tas bet sievai ir labākais. Bet ir jābūt sievai, es pieļauju, ka arī tomēr tādai uzticības personai, jo, nu, lai būtu spēks gan uzklausīt, gan arī pateikt. Nu, jā, sievai, man liekas, ir grūtāk. Ja sieva nebūs uzticības persona, tad jau īstenībā tad tā jau vairs nav ģimene. Jā, un kam, piemēram, kā tu ieklausies, kura cilvēka viedoklī? Nu, man sanāk tā šobrīd, kad mans draugs ir ne tikai mans dziesbiedrs, bet arī mēs kopā veidojam tā kā uzņēmu tieši ar to, ko es daru, ka tā kā tas zīmos. Un, protams, ka sanāk tā, ka mēs esam divi un kamā ne citā, ka viņā es ieklausītos. Tas jau sanāk tā, ka mēs, protams, arī sevī jāceņšas klausīties, bet, nu, es uzticos arī jā, savam draugam, un tāpēc tas viedoklis ir arī svarīgs tot. Jā. Labi. Saki, Laura, tev ir bijis kāds lēmums, kur tu esi sapratis, ka nu, tev bija izvēle A vai B, tu paņēmi B un saprati, oi, vajadzēja A. Nu, par tādiem. Labs jautājums. Patiesību sakot, laikam īsti nē. Vienmēr ir bijis no kā izvēlēties, bet... Bet, ja ir arī nācies kļūdīties ar to izvēli, es to nekad neesmu uzskatījis par tādu, nu, teiksim, konkrētu kļūdu. Jo man liekas, ka katra kļūda paver jaunas iespējas. Ja tu šajā posmā kļūdījies, tad uzreiz aiz tās kļūdas atverās vēl vismaz kaut kādi trīs virzieni, uz kuriem tu vari aiziet. Tāpēc pateikt, ka un vispār iedomāties, ka tur varētu būt bijis iespējams labāk, tas ir vispār nepareizs veids, kā domāt. Es tā domāju. Es tā uzskatu. Jūs arī pāriet malinkā tā māja. Var tā domājiet? Jā, man patīk runāt. Es patīkšu vēl viena teici, nu, tā frāze, kur ir tāda. Mums patīk laba pieredze. Ja? To laba pieredze vai laba sajūta mēs dabūsim, kad ir pareizi lēmums. Ja? Ja to pareizi lēmums dabūt, tev jābūt nepareizi lēmums, ko tu esi paņēmis. Un lai būtu tā nepareizes lēmums paņemt, tas nozīmē, ka jūs esat kļūdījies. Lai tikt uz to labo forša sajūta, tev jāiet uz to fāzi, lai uzlabot vai izlabot to situāciju vai nu jūtas labāk. Un tāpēc es piekrītu ar Laurim par to. Jā, un es gribētu papildināt, ka īstenībā bezizejas jau nav. Ir veselā virknē izejas, teiksim. Jā, teiksim, cilvēks, kas saka, nu, viss beigas un man ir bezizeja, ja, teiksim, nu, viņš vienkārši pats sevī kļūdās. Ja, teiksim, cilvēkam ir jārot, teiksim, iespēja atrast, teiksim, tos ceļus, kā radīt savās kļūdās, teiksim, un viņas tās savas kļūdas labot. Teiksim, vismaz kaut kādus ceļus četrus pat var atrast, jebkurā gadījumā. Bet ir kādreiz tādi cilvēki, kas vienmēr norāda tam tikai un vienīgi uz kļūdām. Ko ar tādiem darīt? Es domāju, ka izcaur savu filtru jāizlaiž, un man liekas, man ir pats bijis arī tā, ka es tagad esmu arī tajā biznesa inkubatorā Lijā, un mums tur bija tāda tikšanās ar vienu nozares profesionāli. Un, tā kā, es saprotu, ka cilvēki reizēm skatās tik ļoti vienā virzienā un tik burtiski, ka man liekas, man pat pašai, ja es šo savu modi eju tādā, pārlaižu kaut kādā biznesa, kas arī ir jādara, protams, lai varētu ar to dzīvot. Bet es negribu darīt tā, kā ir pareizi. Tas izklausās jocīgi, bet man liekas, ka es gribu tomēr to dzīvi piepildīt ar saviem lēmumiem, kad es nevēlos dzīvot pēc kaut kāda jau izstrādāta šablona vai kaut kādiem jau citu cilvēku pieredzētām. Ir forši zināt, ir forši, manuprāt, pārvaldīt to, varbūt, tieši zināšanu līmenī citu cilvēku pieredzes, bet tieši tā burtiski, ja tagad man pasaka kā cits, kad ir jādara šitā un citu variantu nav, tad man liekas, man tieši pretēji nostrādā tas, kad tu saki, ka jādara tā, es darīšu tieši pretēji, jo man tā ir interesantāk.
Nu, laikam mākslā mēs tā varētu darīt, bet es pieļauju, ka neiroķirurgijā diez vai, vai ja griez tā, ne, es griezīšu tā. Jā. Diez vai, mēs tā varam. Biznesā varbūt arī var. Ir biznesā, lauz, biznesā galvenais uzdevums ir, teiksim, vismaz mans galvenais uzdevums ir uzminēt cilvēka vēlmes, teiksim, ja? Un pēc tam, teiksim, tās vēlmes var realizēt dzīvēs. Es runāju par garšu ziņā. Jā, es runāju par garšas kārpiņiem, jā, un vēl, jā, vēl jau jāieiet iekšā, teiksim, arī, no, teiksim, tenī cenas diapazonā, lai, teiksim, viņš būtu pieņemams cilvēkam, ja? Tā kā, teiksim, idejas un vēlmes, nu, to būtībā, teiksim, tās visas idejas es tomēr radu un domāju. Vai ir izveidot kļūdaini kaut kādu specifisku desiņas garšu, piemēram, nezinu, tur Rezeknes piparotā ar šampiņoniem des, un pašam likās, ka būs fantastiski, nu tagad visi pirks, un, un tieši to vispār nepērk. A, es teiktu šinī sakarā, ka, teiksim, sabiedrībai ir jābūt gatavam uz produktu. Pieņemsim, ir reāls piemērs, teiksim, ka bērnu cīsiņi, ja, mēs viņus radījām dzīvus, labus un foršus, un jā, arī salīdzinoši dargus, mēs viņus palaidām tirgu, un viņi neaizgāja. Bet tad radās, teiksim, iniciatīva no ārstu biedrības pēc gadiem diviem, un viņi saka, ka, teiksim, desa un cīsiņi ir kaitīgi, teiksim. Un es saku, un kas tad ir kaitīgs? Pasakiet tos parametrus, un es radīšu to cīsiņu vai desa tādu, kādu jums vajag. Viņi man pasaka tos parametrus, bet re, kur tas produkts ir, viņi radīja paši sev neapzināti reklāmas kampaņu tam produktam, un viņš aizgāja, viņš arī šobrīd ir plauktos, teiksim, Gremijas, varat nopirkt bērnu cīsiņas, un viss ok. Tā kā tā. Nu jā, un saki, Laura, piemēram, tev ir, bet tu ir tās papasīt, bija tāds interesants jautājums. Tāds filozofisks, mums visādas cilvēki filozofiski sūta. Kā tev liekas? Vai piekrītat, ka jo lielāka pieredze un zināšanas, jo mazāk kļūdas iespējamas? Un vai vispār ir iespējams tāds stāvoklis, ka kļūdas izslēgtas līdz minimumam, ka to gandrīz nav dzīvē? Tas nav iespējams. Kur, kā jau pats kuram liekas, ka nav iespējams no jums četriem? Pilnīgi piekrīt, nav iespējams. Nav iespējams. Kļūda mēs katru mirkli. Ir iespējams dzīvot bez kļūdām? Nē. Būs ļoti garlaicīgi. Būs garlaicīgi. Ir kaut kāda tāda jautra kļūda varbūt bijusi? Tev, Laura. Jautra kļūda? Jā. Ai, es visas tās kļūdas tā arī uztveru. Tu arī viņas ļoti filmē viegli uzreiz. Un jautri. Un jā, īstenībā jā, no kļūdām ļoti daudz arī joki rodas. Un tieši manā sfērā. Attiecīgi ielec ideāli, un tu esi to arī izmantoji, mēģini to izmantot. Bet vēl par tām kļūdām runājot vispār, es gribēju pateikt, ka, nu tieši, kāds bija jautājums? Vai ir iespējams vispār minimāli likvidēt maksimāli kļūdas, jā. Un ka beigās vispār viņu nav? Jā, ja tu esi kaut kādā, varbūt, savā ideālajā pasaulē un sevis izveidotajā komforta zonā, tad varbūt jā, bet tad tu sāc degradēties tajā brīdī. Tu vairs neaudz kā personība, kā cilvēks, un piemēram, es pagājušo nedēļu pirmo reizi pamēģināju stand-upu parunāt kā komiķis. No malas tas likās, easy, mierīgi, kad pats apstājās un paņēma rokās mikrofonu. Bija tik slikti, nebija ka es gribu smiekli. Pamēģināt vēlreiz. Jā. Lai attīstītos. Un man liekas, ka ir jāmeklē visu laiku kaut kādi virzieni, kuros tu varētu attīstīties. Iet uz turieni, kļūdīties, pamainīt kaut ko, mēģināt vēlreiz un tā augt visu laiku. Sakiet, lūdzu, nu, jo pārsvarā mēs vienmēr runājam par tādām darba kļūdām, vai ne? Nu biežāk. Bet kā jūs domājat, ir kaut kāda joma vai sfēra, kurā nevajadzētu kļūdīties. Nu, vismaz mēģināt pēc iespējas mazāk, kur jūsu kļūdas nerada attīstību. Man ir viens pašai atbildi radās, kur man liekas. Man šķiet, tas ir tajā, ka tā kļūda varbūt ir neklausīties sevī. Nu, man tā liekas, ka, nu jā, ja jā, piemēram, tas varētu būt gan attiecību tēmā, gan, ja, principā, jebkurā, nezinu, ikdienišķā tēmā, ka tu varbūt vairāk mēģinēji nevis klausīties tā, kā pati jūtos, bet kaut kā ņemt pārāk dziļu citu cilvēku viedokli. Labi, tāpat kļūdīties, samelojot pašam jā, sev. Jā, kā man... jums liekas? Nu, īstenībā es jau tā domāju, ka sāpīgākais jau ir, ka, teiksim, no tavām kļūdām cieši apkārtie citi cilvēki, teiksim. Tā ir sāpīgākā kļūda, tā varētu teikt. Jā. Kā jums liekas, Malinka?
Jo, mana profesija, mēs no runājam atkal, atkal tur mani, uz turieni, tāpēc es teicu, ka nu, tur mēs kļūdamies, bet tas ir minimāli tādēļ, ka mums ir visa komanda, kas spēlē, nu, tur ārstēt vienu pacientu, bet jā, jautājums bija, ir kaut kāda sfēra, ko jūs nevajag kļūdīties? Nē, kur nevajadzētu. Es varu pateikt, ko es biju iedomājusies, es to uzdodot pati kaut kā, vai es to kaut kur biju dzirdējis, vai kā, ka nevajadzētu kļūdīties bērnu audzināšanā. Tā gan. Jo tas ir, ko, nu, to vairs vāzi būs grūti salīmēt atpakaļ, un ja tur būs izdarīts kaut kādas lielās kļūdas, nepareizās, tad, nu jā, tas ir tas tās par to, ka mūsu kļūdas ietekmē citus cilvēkus. Bet bērnu audzināšanas arī ir mainījis ar laiku. Jā, bet mēģinām nepieļaut kļūdus, lai tas, teiksim, nesabojā tā bērna nākotni. Jā, viņiem ir jādod izvēles brīvība īstenībā. Mm. To es arī ieteiktu visiem klātesošiem par to, ka viņas varbūt jāvirza, bet izvēles brīvībai viņām būt. Jā, jo var kļūdīties, izvēloties viņa vietā kaut ko, kas vispār nav viņa, piemēram. Jā, jo jebkurš darbiņš, jebko, vai tas ir operēt cilvēks, vai taisīt desu, vai gleznot un radīt skaistas, teiksim, lietas, ja, viņš ir jāmīl tam cilvēkam, kas to dara. Un, ja, teiksim, cilvēks neiet ar mīlestību, teiksim, uz savu darāmo darbiņu, nu, tad īstenībā tā dzīve ir sabojāta. Un īstenībā, kad nu, cilvēks iet tikai tāpēc, lai nopelnītu naudu, nu, tad vairs tas nav tas stāsts, ja. Jā. Bet no otra pusē es gāju uz medicīnu, tīri tāpēc mana mamma prasīja. Viņa teica, ka vien no ģimenei jābūt kā ārsts. Es tiešām Manuprāt, tieši ar mediķiem un mūziķiem ir bieži vien tā, ka nu noteikti mums ģimene, visi mūziķi, tad to arī. Ne, mani ģimene nebija neviena, kas bija. Bet paldies viņiem, viegli smilti. Es sāku mīlēt to profesiju, ko es nu, ko viņa ieteica. Un es tagad nevaru domāt cita profesiju. Tad jau mamma nekļūdījās. Mamma nekļūdījās. Es tagad, viņi zināja, ka dēls visu laiku kļūdās, varbūt es viņam virzienu parādīšu. Mamma vienkārši noveicās. Mamma noveicās. Tā, pastīsimies vēl, mums ir vēl 5 kaut kādas minūtītes laika. Vēl jautājumiņš, piemēram. Vai jūs būtu gatavi mainīt savas profesijas, lai varētu augt, mācīties un kļūdīties jaunā sfērā? Nē, tāpēc, ka, manuprāt, es šajā pašā varu pietiekami daudz kļūdīties un augt, tāpēc noteikti nē. Pilnīgi kategoriski nē, teiksim, viss, ko es daru un kas notiek man apkārt, man patīk. Negribētos jaunas citādāks pilnīgi, kļūdes? Pilnīgi noteikti nē. Un jūs? Es saku nē, lai mainītu, nē. Bet pievienot klāt kaut ko citu un jāmācas tas gan, tas gan to jā. Pievienot klāt nedaudz. Jā, kaut ko, lai kļūdīties. Vai Lauri, varbūt tu pēkšņi uz neiroķirurģiju aizies. Jā, tas būtu interesanti. Mana vecmama kā reiz arī bija felčere, un es kaut kad ļoti gribēju būt ķirurgs. Jā, lūdzu, atnāc, bet tad man sākās ķīmija skolā. Es sapratu galīgi nē. Tad beidzās man sapnis par ķirurgiju. Es piekrītu, drīzāk piekrītu jā, tev, ka paņemt kaut ko klāt, bet to sfēru, ko jau es esmu paņēmis, negribētos pazaudēt. Mums vēl 5 minūtes. Kas tev gāja tajā Havajā? Kas tev tur pa krāsai no stāstu? Man zinu, ka tu aizbrauc, nezinot, nekur tu paliksi, nekā tu dzīvosi, aizbrauc vienkārši uz Havaju. Nu jā, tā sanāca. Es saprotu, ka tas pats lēmums doties uz Havajām noteikti nav kļūda, bet varbūt kļūda var šis tas, ka mēs braucām uz turieni, mēs bijām 3 meitenes, caur programmu gan, bet pilnīgi mēs nebijām ne gatavas, ne tam, kur mēs pirmo nakti pat paliekam. Atlidām uz Havaju salām un vienkārši te mēs esam. Lūdzu, sagaidiet, ņemiet mūsu un mēs esam atlidojušas. Protams, tad ir bišķi tas apjukums, ka tā kā nonesa tādā realitātē, kad varbūt tas vēl tas naivums, kas ir tajā laikā vēl bija. Kad liekas, ka nu taču visur paradīze, lidām uz paradīzi, gulēsim pludmalē, mums neko nevajag un viss ir skaisti. Bet, nu, protams, tajā pat laikā mēs saglabājam arī to ticību tam, kad visam arī ir jābūt labi. Un tad, protams, pirmās naktis bija bišķiņ tāds, kad meklējām to jā, pirmajā naktī, atceros, vēl sēžam kafēnīcā, jau
momentā sāks atums, bet mums vēl tā kā nav kur palikt. Ok, domājam, rakstam couchsurfingā, varbūt kāds uzņems. Neviens īsti neatbild tajā uz sitiena. Tad beigās kaut kādu hostelī atradām, kaut kādu studentu kopmītas, jā, tad mēs tur palikām pirmo nakti. Un tad mēs to ceļu tā arī gājām, ka mēs pirmo nedēļu katru rītu modāmies, nezinot, kur mēs nonāksim vakarā. Un tā ir tik skaista sajūta, ko es novēlu piedzīvot pilnīgi visiem. Un tā mēs pavadījām tur 3 mēnešus, bet beigās jau mēs tā kā nobāzējāmies, atradām savu būdiņu zem mango koka, kur mēs tad pavadījām atlikušo laiku. Un es saprotu, ka tik ļoti pietiek arī reizēm dzīvot pilnīgi minimumā ar to, lai varētu pilnvērtīgi izbaudīt kaut to esenci, ko dot katra valsts, kad, manuprāt, reizēm tad pārmērīgi līdzekļi varbūt tieši nosit to pašu būtību. Tad patiesībā kļūda būtu bijusi tev neaizbraukt uz nu, turienu, tad noteikti tas brauciens nav, man liekas, neviens ceļojums nevarētu būt kļūda, kļūda būtu neaizbraukt. Es domāju, ka varbūt tas kļūda bija domājis no tā, ka tā neplānošana un tā naivums tajā visā, bet es domāju, ka tas arī ir tāds svarīgs un no tā noteikti nav jābaidās. Nu, tam jā. Mums te, 3 minūtītes. Kāds jums pašiem būtu tāds rezumē par to, kas tad ir tās kļūdas, kļūdīšanās, vai tā ir vienmēr pārsvarā mācība, vai kas tad tas ir tas ceļš, kuru mēs izējām kļūdoties, kas tas ir un vai no tā vajadzētu baidīties? Kunti? Nē, nevajadzētu baidīties. Kā jau es minēju, kļūda tā ir revolūcija. Nu, nekur skatos uz kolēģi Havaju, pastieties, kāda viņi izskatās šobrīd. Jā. Ja saprotu, tās ir tikai Havaju krāsas. Ja? Tātad, teiksim, tā kļūda, teiksim, radīja, teiksim, iedvesmu viņas glezniecībai. Ja? Lūk, nu, tas ir piemērs. Kā tā. Jā. Es teiktu tā, ka baidīties. Nevajadzētu, teiksim, vēlreiz saku, kļūda, tas ir labi. Mana latviešu valoda nav tik labi. Es kļūdos, bet es vienalga runā. Ja. Vajag darīt bet, un iet bet, uz priekšu. Bet ja es to nedarītu, es neiešu uz priekšu. Es nevaru tikt tālāk. Ja? Un ja es visu laiku baidos par to, ņem to otru soli, tad kur ir jēga mana eksistence? Un, tad cilvēki vispār atkal to kļūda. Ja mēs skatāmies, tas ir tikai skatu punkts. Mēs varam skatīties uz to, ka kļūda otrais iespējas. Tātad kļūda patiesībā ir iespēja. Reku, mums arī, mēs jau varam te arī paskatīties, ko citi cilvēki mums raksta, kas ir kļūdīšanās, te ir dažādi. Laura, tu var padomāt, ko tev nozīmē tātad kļūdīšanās, kas tas ir. Bet redz, kur interesanti, ir gan iespēja, gan mācības, gan sarūgtinājums, gan sāpes, nosarka kā biete, spēks, nezināšana, viedoklis ir ļoti, ļoti daudz un lieliem burdiem. Reku, pieredze, Laura, kas tad tev ir? Pilnīgi noteikti šie visi, kas tur ir rakstīti, tie ir ļoti labi varianti un tā tiešām ir. Tā ir pieredze, tā ir izaugsme, tās ir jaunas iespējas, bet ja tomēr vārds kā kļūda ir jāakcentē, tad manuprāt vislielākā kļūda, ko cilvēks var pieļaut, ir neatzīt savas kļūdas. Interesanti, jā. Tas ir labi. Es tas pilnīgi atbalstu, jā. Jo, man liekas, ja mēs arī gan, vai pat galvenais, man liekas, pašam priekš sevis atzīt, vai ne, tās kļūdas, ne tik daudz. Arī, un lai, nu, noteikti to pašu, ko kolēģis teica, nesāpinātu citus kaut vai tādā veidā. Jā, bet atzīt tās kļūdas, un tev vienā valdā jā, tā ir sevis pieņemšana. Tieši burtiski sevis pieņemšana caur kļūdām. Tā patiesi godīgi pret sevi. Un apkārtējiem. Nu, redz, cik daudz patiesībā par vienu tēmu var runāt un daudz variantu, kā kurš to sajūt. Bet mums starp citu zālē ir kāds īpašs mākslinieks, kurš zīmē ļoti interesantus kaķus. Un viņš jums četriem ir sagatavojis, uzgleznojis jūs kā kaķus. Daily Purr ir viņa Instagrama nosaukums un viņš... Glezno kaķis, sveiks, pat tu var atnākt, varbūt tās mikrofonu, nevajag tā varbūt tās. Sveiki, mani sauc Ainārs, esmu no Rēzeknes, un jau kaut kādus 3 gadus es katru dienu zīmēju pa diezgan apšaubāmām kaķim. Nu, viņi izskatās diezgan dīvaini, bet nu, cilvēkiem pasaulē tas iepatikās, un šobrīd manam kontam seko 621 tūkstotis cilvēku. Jā. Un es viņam tūlīt visiem arī prezentēšu. Jā. Nu, nezinu, ar stāstu viņu nemeklējiet baigo līdzību. Tās kaut kādas varbūt kopējās iezīmes, kas jums varētu būt nu, līdzīgas. Jā. Bet nu tā.
Tā kā, jā. Nu, skaisti. Ai, man arī ir super, redz, kur es kā kaķis sāc, cik super. Tur jau kaķinīte. Mur, paldies. Nu jā, paldies. Parādi savējo laiku. Ar tiem svārkiem slavenējiem. Es esmu svārkos. Ļoti labi. Fantastiski. Te kā reiz arī sanāca runājot par kļūdām, neliela kļūda. Lasīju par Laurijā un izrādījās, ka viņš bija saistīts ar florbolu. Jā, pareizi, jā. Bet es iezīmēju futbolu. Patiesībā šī te kļūda tevi aizveda līdz patiesībai, tāpēc, ka kādu laiku atpakaļ, kad es vēl dzīvoju Latgalē, Preiļos, es esmu no Preiļiem šobrīd, mana sfēra pa lielam par Rīgu, bet es gribēju kaut kad būt profesionāls futbolists, un līdz kaut kādam 15 gadu vecumam es tiešām aktīvi to arī gāju, līdz man vienkārši pamainījās intereses. Tā, ka nekādas kļūdas te nav. Nekādas kļūdas nav, un redz, ka caur kļūdām var arī kaut ko paredzēt, un liels paldies visiem jums, kā atnācāt, paldies arī jums, ka bijāt kopā ar mums, paldies arī tiem, kas skatījās un klausījās. Mūsu rezumē tā tad ir, ka kļūdīties vajag, var, nedariet ar savām kļūdām pāri, ne sev, ne citiem, un tad tā būs tikai pamācība un mācība, un jūs iegūsiet ar to kaut ko jaunu. Vai ne? Jā. Paldies jums visiem vēlreiz!